25. augustā tieši šādas dziesmas varēs dzirdēt Daugavas stadionā un Vecrīgas krogos, jo pie mums viesosies angļu klubs Chelsea. Tas notiks pateicoties lieliskajai Skonto uzvarai par Bukarestas Rapidu. Skonto atbild spēle Rīgā rumāņiem sāk ar labu viesos iegūtu avansu 3-3 neizšķirtu. Tiesa gan spēles pirmais puslaiks ne par ko labu neliecināja. Pārsvars vairāk piederēja Rapidu spēlētājiem. Mūsējie vairākos momentos pazaudēja bumbas. Uzbrukumi nebija tik asi kā rumāņiem, un vairākos momentos ir sevišķi pēc diviem Miholaps sitieniem labi nospēlēja viesvārtsargs Bogdans Labons. Situācija Rīgas klubam vēl vairāk sarežģīja Radukānu 34. Minūtē gūtie vārti. Līdz pārtraukumā mūsējie vēl varēja atspēlēties, bet pamaisīja neprecizitātes gan sitienos, gan arī piespēlēs. Bet otrajā puslaikā jau sāka. Spiediens pieauga ar katru minūtu un uzbrukumu uz Rapidu vārtiem vēlās viens aiz otru, bet galvenie notikumi sākās ar Metašašvili iesaistīšanos spēlē. No sākuma viņš pats bīstam uzbruku Rapidu vārtiem, bet 77. Minūtē viņš piedalījās pirmo vārtu gūšanā centrējot bumbu soda laukumā, kur to vārtos ieraidīja Juris Laizāns. Kādas sajūtas pēc šādas spēles? Fantastiski! Daudz skatītāju, ko vajag. Vispār iesi tik svarīgs vārds. Jā, paveicās. Bumba tāda. Kā treneri norādījumi bija pēc pirmā puslaika? Lai nesatrauktu spēlēt. Par laimi Skonto nesamierinājās arī ar sev derīgo neizšķirtu, bet centās par prieku daudziem līdzutējiem izraut uzvaru. Un tas viņiem arī izdevās. Nu, kā ir pēc šādas spēles, ka iesit vārds? Super. Labi sajūta, jā. Un kā bija vispār tas moments? Ticēja, ka var iesit? Mēs ticējām pēc pirmā puslaika, ka mēs izdarīsim to. Viss savācās un bija viss kārtībā. Un kā domā, būs ar Angļiem? Vēl nezinu, te jau redzēs. Spēks, kuriem cerēja Skonto treneris, bija Miholaps un Čelādze, bet izšāva pavisam citu. Jebkurā gadījumā Miholaps bija ļoti aktīvs, pret viņu tika nopelnīts dzeltenās kartītes un arī sarkanā. Čelādze ļoti cieši cedza, tāpēc arī viņam nebija tik daudz izdevību. Bet galvenais, ka Skonto ir ļoti labi jaunie spēlētāji. Un tas vieš cerības, ka šo sezonu būs vēl daudz prieka mirkļu. Šī bija tāda spēle, kāda ir viena pa trijām sezonām. Otru etapu mēs vēl nekad nebijām pārvarējuši uzvarot. Tagad ir vienkārši sajūsma. Liels paldies arī skatītājiem. Viņa atbalsts mums palīdzē izturēt un iesist uzvaras vārtus. Огромное спасибо зрителям. Это их поддержка нам помогла выстоять и забить все-таки победные голы. Tagad Skonto pretinieki būs Londons klubs Chelsea. Pirmā spēle būs jau rīt Anglijā, bet atbildes mači notiks Rīgā 25. augustā. Но я думаю, что будет хороший футбол. Es domāju, ka būs labs futbols. Ar Angļiem vēl neesam spēlējuši, bet toties ar Barcelonu un Inter gan. Un neizskatījāmies par galvas ties vājāki. Tāpēc es domāju, ka būs interesants un labs futbols. Спасибо.